Labvakar visiem, kas piedalās tātad prezentācijā un arī visiem, kas skatīsies ierakstā. Šodien gribu jums pastāstīt tātad par manas komandas stratēģijām projektā Čeroids. Mani sauc Sarma, ļoti daudz man zinu un prieks iepazīties ar tiem, kurus vēl nezinu. Un runa būs tātad par ļoti interesantu projektu, kas dod iespēju tātad iegūt papildus ienākumus Bitcoin veidā. Runājot par čeroidu, kur tad ir cēlies šis nosaukums un kāpēc tieši čeroids? Tas ir dārgakmens, minerālis, kuru iegūst Krievijā upē Čara. Ja? Šis minerāls, šis dārgakmenis sevi ir apvijis ar dažādām leģendām un dažādām teikām, ja? Bet tajā pašā laikā viņš ir arī ļoti interesants savā krāsā un ar ļoti dažādām īpašībām. Ļoti daudz cilvēku viņu izmanto, lai mājā attīrītu enerģiju, veselības uzlabošanai, un viņš ir ļoti iecienīts dažādu rotas lietu izveidošanā. Lūk, tāds ir mūsu projekta nosaukums, ļoti interesants. Tātad projekta autors ir Jurijs Arešins. Veiksmīgs programmētājs no Krievijas, un viņa zināšanas par jaunajām tehnoloģijām jau ir izmantojuši neskaitām projektu autoriem. Un tieši šis ir tas, kādēļ Jurijs ir pieņēmis šo lēmumu, un nu jau mazliet vairāk kā gads, kā izveidojis pats savu projektu, lai palīdzētu daudziem cilvēkiem tātad gūt papildus ienākumus. Projekts ir izveidots uz jauno tehnoloģiju bāzes un darbojās Telegramā, instrumenta veidā. Kādas tad ir priekšrocības tam, ka šis projekts strādā tieši Telegramā? Viņam nav website, līdz ar to šo projektu nevar nospamot, nevar nobloķēt, ja? Un pašas galvenās priekšrocības ir tātad nav jāuzrāda personas dati. Noteikti jūs paši esat saskārušies ar situācijām, kad jūs esat gribējuši uzzināt par kādu projektu kaut ko vairāk un ierakstīši paši ar savu roku, jūs telefonu, e-pastu, vārdu, uzvārdu, un tad sākās tādas brīnumainas lietas, kā mistiski zvana visu laiku jūs telefons un nāk uz e-pastu neskaitāmas ziņas un cenšās jūs tātad piesaistīt kādiem projektiem, kuri ļoti bieži ir ļoti riskanti. Ja? Un no tā mēs esam šeit pasargāti, jo mums nav jāuzrāda šie personas dati. Vienīgais, kas mums ir vajadzīgs, tātad ir jāsašēro telegrams ar botu, lai tātad mēs varētu uzzināt visu, kas notiek mūsu tātad algoritmā, jā, un arī tātad izvadītu naudu un pārskaitītu naudu varbūt kādam savam partnerim, ja tāda nepieciešamība ir. Vēl plusā ir tātad jūsu naudas līdzekļiem ir nodrošināta papildus aizsardzība. Par to arī es jums mazliet vēlāk parādīšu un pastāstīšu. Šis instruments tika izveidots ar mērķi, lai to varētu izmantot jebkurš vienkāršs cilvēks, pat bez tehnoloģiskajām zināšanām, lai ikvienam jebkurā pasaules valstī būtu iespēja gūt papildus ienākumus savas ģimenes labklājībai. Un šeit nav svarīgi, vai jūs esat jaunā māmiņa, vai jūs esat pensionārs, varbūt jūs studējat, varbūt jūs esat vienkārši strādājošs cilvēks, kurš izmisīgi meklēt ceļus, kā palielināt šos te ienākumus, ņem papildus stundas, jūtās ļoti piekusis, bet vienalga tātad līdzekļu pietrūkst, lai jūs varētu tātad nu, samaksāt par visu, kas jums ir nepieciešams, lai normāli dzīvotu. Lūk, tieši tādiem cilvēkiem arī Jurijs ir izveidojis šo instrumentu, tiem, kas meklē iespējas, tiem, kuriem ir vajadzīga nauda. Ja jums nav vajadzīga nauda, tad šis instruments noteikti jums nav vajadzīgs un jums nav pat vērts, ja viņu izskatīt. Bet, ja jums interesē, kā tas strādā, tad laipni lūk,
es šodien arī parādīšu stratēģiju, pēc kādas mana komanda tātad strādā, un līdz ar to mēs esam sasnieguši labus rezultātus un salīdzinoši īsā laikā. Tātad, kas jums ir nepieciešams, lai jūs vispār varētu darboties šī projektā? Tātad, pirmām kārtām Telegrams. Viņš var būt vai nu telefonā, vai arī jūsu datorā. Obligāti ir jābūt lietotāju vārdam un arī fotografijai. Jo pretējā gadījumā jūsu mentoram būs ļoti grūti atrast jūsu sistēmā. Mūsu projektā dotā momentā jau ir krietni pāri pa 50 tūkstošiem dalībnieku. Un iedomājieties, ja jums nav ne fotogrāfijas, ne arī username, tad jūs atrast šī sistēmā ir praktiski nereāli. Un jūsu mentors jums nekādīgi nevarēs piepalīdzēt, lai jūs varētu ātrāk saņemt šos te rezultātus. Otra lieta, kā jau es minēju, jūsu naudas drošība. Naudas drošībai mēs izmantojam tā saucamo autentitātoru. Ja jums jau viņš ir telefonā, tad jūs varat izmantot to, kas jums ir. Bet ja nav, tad es iesaku izmantot Google autentitātoru, jo pasarg Dievs, ja nu kaut kas notiek un jūs pazaudējat telefonu, tad šeit ir ļoti liels pluss, jo šis autentitātors ir savienots ar jūsu e-pastu. Un tiklīdz jūs ievadīsiet, tad ielādēsiet jaunajā telefonā šo autentitātoru, visi jūsu drošības kodi tiks redzami un saglabāti šī jaunajā aplikācijā. Ja? Tādas, lūk, ir priekšrocības Google autentitātoram. Lūk, tā kā jau es minēju, ja jums ir telefonā, jums būs vajadzīgas šīs divas aplikācijas noteikti. Tātad krāsainā zvaigznīte ir autentitātors Googles un tātad arī Telegrams. Ja jums ir kāds cits autentitātors, droši varat izmantot arī viņus, tikai jums ir jāsakonektē jūsu bots ar šo autentitātoru un pēc tam botā neaizmirstiet izdzēst šo te paroli, lai kāds garnadzis netiktu pie jūsu naudas. Lūk, tātad mūsu projektā, kā jau daudzos citos, ir tā saucamā iekšējā valūta – čara. Kādēļ būtu vajadzīga šāda iekšējā valūta? Mēs esam tātad piesaistīti pie Bitcoina un līdz ar to projektā šo te, nu varētu teikt, līmeņu un vietu vērtība mainās atkarīgi no tā, cik maksā bitcoins. Tā kā dažādām valūtām ir dažādas vienības, jā, iekļautas, līdz ar to, pieņemsim, eiro ir 100 eiro centi, dolāram ir tātad dolāra centi, poundam ir penī, rublim ir rubli, tad arī bitcoinam ir šīs te mazās vienībiņas, kas sastāda bitcoin. Un tās ir tās saucamie satoši. Ja? Lai būtu vieglāk rēķināt, tā tad ir pieņemta viena čara, kura ir piesaistīta caur biržu tieši bitcoinam, un līdz ar to jūs ļoti vienkārši varat izvērtēt, cik kurā dienā maksā konkrētais līmenis, sareizinot līmeņa čaru vērtību ar tātad vienas čaras vērtību, jūs uzzināsiet, cik maksā līmenis, un tad, kad saņemsiet bonusu, jūs ļoti viegli varēsiet izrēķināt, cik tas maksā dolāros. Savukārt pēc tam apskatīsieties, cik ir dolāra kurs pret eiro vai paundu, un uzzināsiet, cik jūs esat nopelnījuši tajā valūtā, kas ir aktuāli jūsu valstī. Tātad šis ir četru līmeņu matricu projekts, un viņš vēl ir savienots kopā ar tā saucamo bināru. Un kā mēs zinām, binārā ir ļoti svarīgas, lai būtu divi pleci vai divas kājas, jo ja mums attīstās tikai viena kāja, tad mēs tā kā klibojam. Jā, mēs lecam uz vienas kājas. Līdz ar to rezultāts arī kavējās, ja. Un tādēļ es vienmēr esmu uzsvērusi, ka šis ir tas projekts, kurā nevajag kamazu ar cilvēkiem. Šeit nevajag katru mēnešu jaunus cilvēkus. Ja jums ir draugi, kuri labprāt gūtu papildus ienākumus, vienkārši padalieties ar šādu informāciju. Un ja jums ir divi vai četri draugi, tas ir pilnīgi pietiekoši, lai jūs ļoti veiksmīgi saņemtu
izmaksas šajā projektā. Tātad mums ir pieci līmeņi dotā momentā. Visu laiku mēs strādājām ar četriem, bet tā kā ļoti daudziem cilvēkiem ir tātad diezgan grūti uzsākt nu, tātad darbību šajā algoritmā, jo bitcoins ceļās. Bitcoins ļoti strauji ceļās, un Jurijs nāca pretī. Un izveidoju vēl vienu zemāku līmeni, kurš nu tiešām ir pieejams pilnīgi jebkuram cilvēkam. Jo šeit jūs varat izvēlēties, vai jūs startējat ar vienu līmeni, ar diviem, varbūt ar visiem, varbūt jūs sākat tikai ar sudrabu vai zeltu vai platīnu, varbūt jūs sākat tikai ar dzelzi. Vēl ir tāda interesanta lieta, kad sākot no sudraba, mūsu projektā darbojās automatizēta klonu sistēma. Par to arī es jums ļoti sīki visu tūlīt izstāstīšu. Un pats interesantākais, kad jebkurā no šiem līmeņiem, pat dzelzī, jūs gala iznākumā varat saņemt vienu bitcoinu. Ja? Bet jums ir jāizrēķina, cik tad jums vajadzēs šīs vietas, lai jūs saņemtu vienu bitcoinu, ja attiecīgi pēc konkrētās vietas līmeņa vērtības. Ja? Tātad, kādēļ tad ir vajadzīgs atjaunot šīs biznesa vietas vai pirkt tā saucamos klonus atkal? Un atkal, lai jums tātad palielinātos ienākumu un neapstātos šī papildu spēļņa. Ja, bet tātad, lai jūs viņu varētu visu laiku pamazām pakāpeniski palielināt. Tātad gribu vērst jūsu uzmanību, kad algoritmā katra vieta, kas ir noreģistrēta uz jums vai nopirkta uz jums, atnes jums divas izmaksas. Tiklīdz šī vieta ir saņēmusi divas izmaksas, tā jums ir tātad tikai divi ceļi. Vai nu šīs biznesa priekš jums ir beidzies, vai nu jūs skatāties, kā jūs varat tātad atgriezties šinī te konkrētajā jūsu līmenī, ko jūs vēlaties, vai iet uz nākošo un saņemt atkal izmaksas. Nu, ja jūs sākat, pieņemsim, ar sudrabu, tad tā lieta jau ir vienkāršāka, jo sākot no sudraba ir automatizētā klonu sistēma. Un tūlīt jūs ļoti labi sapratīsiet, ko tas nozīmē. Es ļoti ilgi domāju un nevarēju vien izdomāt, kā es varētu jums izstāstīt, ar ko es jums varētu salīdzināt šo algoritmu un pieņemsim ar kaut ko tādu, kas ir mums apkārt katru dienu, ar kaut ko tādu, ko mēs lietojam ikdienā. Jo cilvēki vienmēr saka, es nesaprotu, no kurienes rodās nauda un kā tas viss strādā. Tad man ienāca prātā vienkārši bizness, ja? Mēs visi redzam, cik daudz ir apkārt mums dažādu automašīnu salonu. Ja? Un mums visiem patīk, tātad, ja mums ir pašiem sava automašīna, mēs esam brīvi, un mēs varam ar ģimeni braukt šur un tur izbraukumos, ja? Un līdz ar to mums ik pa brīdim gribās šo mašīnu arī uzlabot, ja? Un tad lūk, ja es tagad nolēmu vērt vaļā savu automašīnu salonu, jeb jūs, jeb kurš, vēlaties uztaisīt savu biznesu, un jums ir radusies šāda doma, ka jūs varētu tātad tirgoties ar automašīnām. Ja? Tātad jūs, ko jūs darat? Jūs skatāties savu budžetu. Cik un kādas mašīnas jūs varat nopirkt? Protams, nevienmēr ir tas budžets tik liels, kā gribētos sākumā, lai jūs tur sapirtu nesik automašīnas dažādās kategorijās un līmeņos. Līdz ar to jūs varētu izvēlēties, pieņemsim, nu, ka jūs sākat ar kaut ko piezemētāku, kas nav tik dārgs, bet ko jūs varat nopirkt mazliet vairāk. Nevis vienu mašīnu, bet pieņemsim, jūs varat uz atvēršanu ielikt jūsu autosalonā 7 mašīnas. Jo arī cilvēki, kas pērk mašīnas, nevienmēr izvēlās tās pašas dārgākās, vai ne? Līdz ar to, protams, peļņa nebūs tik liela, jo tās varbūt nav tik pieprasītas automašīnas, bet jebkurā gadījumā par katru pārdoto automašīnu mēs nopelnam naudu. Un tagad mēs paskatīsimies uz mūsu algoritmu, kā tas izskatās mūsu algoritmā. Tātad, ja mēs runājam par šo pirmo līmeni, dzelzs līmeni, tātad viena vieta, ja teiksim tā mūsu salonā vienu mašīnu, mēs nopērkam pa 10 čarām. Ja? Vai iegādājamies vienu vietu algoritmā uz galda, tātad, un ja tur bija 7 mašīnas, tad šeit man ir 7 vietas.
Pilnīgi tas pats. 10 čaras katra vieta. Tātad, lai mēs uzzinātu, cik tas maksā, sareizinām 10 čaras. Dotā momentā ar 0,7 šī summa var mainīties. Viņa var būt mazāka, viņa var būt lielāka. Viss ir atkarīgs no bitkoina kursa. Tātad tas būs 7 dolāri, rupji runājot, ja? Bet, ja mēs gribam nopelnīt 70 tūkstošus, tad no 7 dolāriem tas būs ļoti lēns, garlaicīgs ceļš, un jums noteikti tas apniks, un jūs atmetīsiet ar roku un teiksiet, kādi 70 tūkstoši. Tad, lūk, mums ir šī stratēģija izveidota tāda, lai mēs varam dot iespēju uzsākt katram, bet jau ar vairākām vietām. Jo, ja mums ir tikai viena vieta, tātad mēs saņemsim izmaksās 60 čaras. Mēs ienācām ar 10 un pretī dabūsim 60. Nav jau slikti. Tātad no 10, 60. Pat ļoti labi. Bet tiklīdz jūs šīs 60 čaras saņemsiet, tā jūsu ienākumi beidzās. Un ja jums nav jaunu šo biznesa vietu, jeb tā saucamo klonu, tad jums nav vairāk no kurienes naudu saņemt. Un jūsu biznesa ar to pašu ir izsmelts. Savukārt, ja jums ir 7 vietas, tad pareizinat, labi, jūs ieliksiet 70 čaras, tad, kad jūs startējat, bet tas ir pareizinot ar 0,70 centiem, nepilni 50 dolāri. Tad pasakiet man, mīļie cilvēki, ja jūs gribat nopelnīt 70 tūkstoši un jūsu starts ir 50 dolāri, protams, ceļš arī nebūs īss. Ja jūs sāksiet tikai un vienīgi ar vienu šo līmenīti, bet tas ir iespējams, ja? Tas ir iespējams, un vairāk jums no savas kabatas ārā nav jāizņem. Un jūs katrs varat izrēķināt savu rocību, apskatīties, kurš līmenis ir jums vispieejamākais, visinteresantākais, un sākt pilnīgi ar vienalga, ar kuru no šiem 5 līmeņiem jūs vēlaties. Jūs varat sākt ar vairākiem. Es arī domāju, ka tas pat ir daudz labāk, jo jūs uzreiz dabūjat pavisam lielāku rezultātu. Ja jūs 7 vietas esat tātad saņēmis izmaksās, tās ir 420 čāras, un sareiziniet ar 0,7 centiem. Un jūs redzēsiet, tas būs ļoti patīkams jau rezultāts. Tā būs tāda reāla kabatas nauda. Lūk tā, es gribu parādīt jums, kā tas izskatās, pieņemsim algoritmā uz galda. Nu, lūk, mēs tagad varam redzēt. Mūsu stratēģija līdz šim bija tātad zelta tristūrs. Un mēs redzam, ka tad, kad atvēra šo līmeni, mēs tieši tāpatās arī šī līmenī startējām ar trīnieku. Mēs redzam, meitene ir ienākusi ar zelta tristūri un šeit ir izveidojusi sev vēl vienu zelta tristūri, lai būtu tātad rezerves izmaksas. Pēc tam mēs sākām rēķināt, kad būtu ļoti izdevīgi, jo naudas summa nav liela, startēt ar 7 vietām. Ko tas dod? Jūs uzreiz esat visos 3 galdos, gan pirmajā, gan otrajā, gan trešajā. Kā tas veidojās? Tūliņ paskatīsimies, iesim uz 2. galdu, un mēs redzam, ka tātad šī meitene, kas izvēlējās standarta mūsu stratēģiju, zelta trīstūri, viņa arī ir atnākusi ar 3 vietām tātad uz 2. galdu. Jo viņai tātad ir aizvērušās, viņas pirmajā, tātad bināris ir nostrādājis, vietas ir aizvērušās un viņa ļoti smuki ir atnākusi uz 2. galdu. Savukārt tās meitenes, kas ienāca ar trīniekiem, redzat viņām uzreiz, ar 7 vietām, viņām uzreiz ir trīnieks zelta trīstūrīts 2. vietā. Tas nozīmē, ka šī vieta jau ir 3. galdā, šī vieta jau ir 3. galdā, un kur ir vēl viena meitene ar 7 vietām, un viņai arī uzreiz ir 3. galdā. Ko tas nozīmē? Šīs 3 meitenes uzreiz kādam ir iedošas izmaksas. Lūk, šeit ir ienākusi tātad Laila, ja? Benita arī, rekur ir mums jāredzama, un rekur ir arī Monta. Tātad Laila savā laikā ir iedevusi izmaksu Vēsmai, Benita arī ir iedevusi vienu izmaksu Vēsmai, savukārt Monta ir iedevusi jau izmaksu tātad Lailai. Līdz ar to tādā veidā mēs uzreiz dabūjam
reālu taustāmu rezultātu. Izmaksas, kas mums ir ļoti svarīgs, tātad tās ir izmaksas. Ja? Iesim tālāk. Nu, lūk, tagad mēs jau esam tā kā smuki pastrādājuši, esam jau izmaksas dabūjuši, esam nopirkuši jau klāt jaunas automašīnas, tās, kas mums jau ir bijušas pārdotas, mēs esam palielinājuši savu tātad automašīnu klāstu jau no septiņām jau vismaz uz desmit, jā, ja ne vairāk, jā. Es pieļauju uz 11 automašīnām, un es domāju, ka mēs varētu sākt skatīties uz kaut kādām mazliet augstākas klases automašīnām. Jeb, tā kā es parasti saku, uz nākošo līmeni. Tad mēs redzam, ja pirmajā tātad dzelzs līmenī viena vieta, tātad jeb arī tā viena mašīna mums maksāja 10 čaras, tad šeit jau ir 50. Tad redzat, ir starpība līmeņa cenās. Un ja mēs tātad pareizinām 0,70 ar 50, tad šis līmenis jau maksā tātad 35 dolārus. Savukārt iepriekšējais bija tikai 7 dolārus. Bet paskatīsimies, cik mēs varam nopelnīt no šī līmeņa. Tātad, ja mēs iestartējam šeit ar 50 čarām, un tātad vienu vietu, un izejam uz trešo galdu uz izmaksām, mēs nopelnam 350. Redzat, cik milzīga atšķirība. Nevis 60, bet 350. Ja? No 50 čarām. Savukārt, ja mums ir zelta trīs stūris, tad mēs arī gan ienākam ar mazliet lielāku naudu, tās ir 150 čars. Atkal jūs ņemat kalkulātoru, izrēķinat 0,70 ar 150 un apskatāties, cik tad būtu, ja jūs startētu arī tajā šī līmenī ar trijām vietām. Ja? Un ja mēs saņemam no trijām vietām izmaksas, tad tie ir 1050 čaras, un tagad pareizinot ar 0,70, jūs redzēsiet, cik tās ir patīkama summa. Savukārt, ko šī sistēma jums dod? Es parasti saku tā saviem jaunajiem, kad būtu ļoti, ļoti labi, ja jūs sāktu ar diviem līmeņiem, tātad ar dzelzs līmeni un ar vara līmeni. Vara līmenī jūs paņemtu trīs vietas un dzelzs līmenī jūs paņemtu septiņas vietas. Ko jums tas dod? Naudas izteiksmē tas ir normāls starts jebkuram biznesam. Pieņemsim, pārtikas piedevu kompānijās ir vajadzīgi daudz lielāku naudu, lai jūs iestartētu, paņemtu produktus, lai jums būtu ko rādīt, lai jums būtu ar ko strādāt. Un vēl plusā jums arī ir jāpērk katru mēnesi tātad kaut kādu aktivitāti. Ja arī, ja jums vajag pārdot, jums ir jāiepērk pa priekšu produkciju un tikai tad jūs varat pārdot. Ja? Tad šeit mēs paskatāmies, tā ir reāla tātad virzība uz priekšu, kur mēs viens otram palīdzot, dodam šīs te izmaksas praktiski nu, ļoti strauji un salīdzinoši ar lielu procentu. Ja. Kā tad pātrināt šo te gaitu, ja pieņemsim, ja mums ir tas saucamais zelta trīs stūrs, ir izrēķināts pēc algoritma, lai šī vieta saņemtu abas izmaksas trešajā galdā, tātad pirmajā galdā, mēs te varam redzēt pirmais galds, ir jābūt aizpildītām zem viņa 14 vietām. Tātad, ja mēs paši esam iestartējuši ar trīnieku, mums jau divas vietas ir aizpildītas, tātad vajag vairs tikai 12 vietas. Un ja mums ir četri labi draugi, un viņi mūs noduplicē un arī ienāk ar zelta trīs stūri, tātad 1, 2, 3, 4 cilvēki, jūsu pirmā vieta saņem abas izmaksas. Pēc tam mēs skatāmies kreiso plecu, labo plecu, jo algoritms pilda pilnīgi visus ciet no kreisās uz labo pusi un skatāmies, ka mums tagad ir vajadzīgs tātad pastrādāt ar šo cilvēku, lai viņai ienāk vainu partneri, vainu palīdzēt piepirkt kādu klonu, lai arī viņas šīs te divas vietas aiziet uz otro galdu un arī šai meitenei tieši tāpat. Un tā mēs lēnām palīdzam visiem saviem draugiem. Protams, ar jūsu mentora palīdzību, ar privātajiem zoomiem, izstāstam, parādam, kā tas strādā, un tādā veidā mēs jau ejam tālāk uz nākošajiem līmeņiem.
Gribu jums pievērst uzmanību, ka šis ir tas slaids, kurš ir atrodams jūsu botā. Visus līmeņus jūs redzat šādā griezumā, ka jūs varat redzēt starta galdu, jūs varat redzēt otro uzkrājošo galdu un jūs varat redzēt izmaksu galdu. Un redzat, tie ir tikai 3 soļi. Ja? Tas ir ļoti īss ceļš. Un plusā jums ir vajadzīgs tikai 2 vietas aizpildīt. Tas ir īsais binārs. Ja? Jums nevajag tur nesik vietas, lai jūs tur aizietu, lai jūs tiktu ārā no viena līmeņa. Ja? Tad šeit, kāpēc ir šīs, kā jau es iepriekš minēju, daudz vieglāk rēķināt, jo redzat, šeit ir līmeņa vērtība uzrādīta čarās. Tātad jūs ienākat, pieņemsim, ar 50 čarām un vai nu ar trīnieku, ar 150 čarām. To jūs paši izlemiet. Ja? Ja jums aizpildās apakšā 2 vietas, tātad šī vieta ir saņēmusi uzkrājumu priekš otrā galda, un viņa tiek aizgādāta uz otro galdu. Savukārt, tad, kad otrā galdā atnāk 2 vietas, tas nav svarīgi, vai tie ir jūsu partneri, vai tie ir kādi kloni, kas nāk no pirmā galda, vai tie ir varbūt kādi no jūsu sponsoru cilvēkiem, kuri nāk. Tātad, ja sponsors pilda šo galdu, kuri nāk automātiski uz pirmajām tukšajām brīvajām vietām, un var gadīties, ka viņas aizpilda tieši jūsu, ja, šo te jūsējo vietu, kas ir ienākusi tikko otrā galdā. Un tad mēs aizejam uz 3. galdu. Un tas ir pats patīkamākais, jo šeit sākās izmaksas. Ja? Un redzat, kas ir pats interesantākais, ko es vienmēr saku, ar ko atšķirās matricas mārketings no parastā multilevel mārketinga. Parasti jau mēs sakam, lai man patīk strādāt ar reālu produktu, jo tad es varu pierādīt, ka tas ir pa īsto, ja? Jo man ir rokā, pieņemsim, es nezinu, vai nu vitamīni, vai nu smarža, vai nu es nezinu kas, ja? Bet man ir produkts. Bet ir jāatcerās, ka produktu kompānijai tātad jebkurā gadījumā ir izdevumi daudz lielāki nekā, ja mēs strādājam ar reālu algoritmu, kur ir, nu, pamatojumā matemātika, ja? Un ja mēs, pieņemsim, produktu kompānijās saņemam procentu no pārdotās preces, ja, kas sākumā ir salīdzinoši ļoti maziņš, vai nu 3 vai 5%, pēc tam mums veidojās komanda, mums šie procenti palielinās, bet šeit jūs uzreiz, momentā, tiklīdz jūs ienākat 3. galdā, jūs saņemat 100%. Jo tad, kad jūs atnācāt uz 3. galdu, jūs ar savām 200 čarām iedevāt kādam šeit augšā, kas ir virs jums, zem kā jūs iekritāt, tātad šo izmaksu 200. Savukārt, kad ienāk zem jums 2 vietas, tad jums algoritms dod tieši tikpat lielu izmaksu. Ja jums ir 200 atnākuši uz 3. galdu, tātad jūs saņemat 2 reizes pa 200. Kā tas sadalās? Tad pirmais 200, 100% aiziet jums uz jūsu maku, uz jūsu ienākumiem. Otrais 150 aiziet pie jums, 50 aiziet jūsu mentoram, jo viņš jums ir iedevis šo informāciju, viņš ar jums strādā, viņš jums palīdz. Līdz ar to šeit ir tā saucamā referālā bonus sistēma, vai mēs viņu saucam partneru programmu, ja, kas dod iespēju saņemt atlīdzību par to, ka mēs strādājam ar saviem cilvēkiem. Lūk tā, tas ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, ja, kad mēs viens otram dodam šīs izmaksas. Tas nav tā, ka jūs atnākat un tagad, nu, no kurienes tad tagad rodās te tie cilvēki. Jūs esat iedevis kādam izmaksu un nākošie iedod jums izmaksu. Ja? Tātad šim augšējam cilvēkam jūs esat bijis vai nu kreisajā vai labajā plecā, savukārt jūs, kad aizpilda atkal 2 vietas, jūs saņemat 2 izmaksas, un tā pilnīgi visi vienādi. Tad, kad mēs skatāmies uz galdu, mēs to ļoti labi redzam. Lūk tā, paskatīsimies tagad tālāk uz sudrabu. Tātad no sudraba mums sākās automātiskā klonu sistēma. Ja mēs, pieņemsim, rekomendējam gan dzelzī, gan tātad kūperājam,
visu laiku atkārtoti piepirkt klāt divas biznesa vietas regulāri. Tā kā jūs saņemat izmaksas, jūs nopērkat tātad divas jaunas vietas. Ja tā kā es smējos automašīnu salonā, tad, kad jūs vienu mašīnu nopārdodat, jūs nopērkat divas vietā. Pārējo naudu jūs izvedat ārā, jo tā ir jūsu reālā peļņa, tas ir jūsu biznesa. Tad sākot no sūdraba, jums vairs vajag nopirkt pašam klāt tikai vienu klonu, jo šeit jau sāk strādāt tā saucamā automatizētā klonu sistēma. Redzat, šeit vairs nav 50 čaras viena biznesa vieta, bet 300 čaras. Līdz ar to arī es šeit automašīnas ieliku jau augstākas klases, kuras, protams, īra. Vairāk, arī ļoti vairāk pieprasītas, bet viņas arī maksā daudz dārgāk, lai mēs tādas nopirktu. Paskatīsimies, kas mums šeit iznāk pēc algoritma. Arī sudrabā mēs rekomendējam iet ar trīs vietām. Kādēļ es sākumā teicu, ka ir ļoti svarīgi, lai jūs sāktu ar diviem līmeņiem, tātad ar varu un ar dzelzi. Tātad no vara, kad vars jums pabeigs, ja? Jums tātad būs 350 čaras, un 300 čaras jums vajag, lai ienāktu sudrabā. Un tā jums ir trīs vietas varā. Un no vara ar trijām vietām jūs ienākat smuki iekšā sudrabā. Un varā jums paliek no katras vietas 50 čaras, lai jūs nopirtu vienu jaunu klonu. Bet atcerieties, ka jums strādā jau dzelzis. Un no dzelža arī jūs varat piepalīdzēt, paņemt vēl vienu klonu varā, ja jums tas tanī mirklī ir nepieciešams. Ja jums tanī mirklī nevajag, tad jums pilnīgi pietiek, ja jūs ņemat varā pa vienai vietai klāt. Ja? Bet to jūs skatāties ar jūsu mentoru, kā jums pildās algoritms. Ļoti svarīgi sadarboties ar jūsu cilvēku, lai jūs redzētu, kā pildās ciet algoritms. Ja? Savukārt šeit ir arī citas izmaksas. Ja jūsu vieta šeit maksā 300 čaras, tad jūs izmaksās dabūjat jau 1800. Ir starpība. Pareiziniet tagad 1800 ar 0,70, un jūs redzēsiet, tā summa jums tiešām patiks. Savukārt, ja jums būs jau laicīgi ievadītas trīs vietas, tad jūs jau dabūsiet tātad 5400 čaras. Ja? Un jums būs reāli nauda jau algoritmā, ar kuru jūs varēsiet ieiet zeltā ar trijām vietām. Jums nevajadzēs vairs ņemt ārā no kabatas, jo jūs jau to būsiet vienreiz izdarījuši, tad, kad jūs iestartējāt, pieņemsim, varā un dzelzī, vai no arī kādā no viņiem, ja? Atkarībā, cik jūs atkal varēsiet atļauties ieguldīt tai savā sākuma pirmajā solī. Ja? Un šeit mēs rekomendējam paņemt pa vienam klonam, jo jums sistēma dos automatizēto klonu, bet otru jūs nopirksiet blakus klāt. Līdz ar to ar katru nākošo apli jūs saņemsiet dubultā izmaksas. Ja? Tā kā tas būs ļoti patīkami. Paskatīsimies, kā tas izskatās, šis automatizētais klons. Tātad, kā jau es teicu, starp galdā vieta maksā, viena vieta, 300 čaras. Šeit jūs varat pirkt, cik jūs gribat klonus, cik biznesa vietas jūs gribat. Ja jūs gribat palīdzēt saviem partneriem, jūs varat pirkt zem viņiem, jūs varat dāvināt saviem partneriem. Pilnīgi vienalga, kā jūs vēlaties. Ja jūs sākat strādāt nopietni, jūs jau pats sapratīsiet, kur kam kas ir jāpiepalīdz. Savukārt, ja mēs skatāmies trešā galdā, tātad šeit jau ir 1200, un tātad šeit ir šīs te divas izmaksas, ir 900, un no 900 vēl 300, tātad ir šeit, tātad paskaitam kopā 900 un 300, kopā ir 1200. Šie 300 aiziet jums uz pirmo galdu, bet viņi nostāsies vienmēr jūsu binārā zem jums, vai nu zem jums paša, vai nu zem kāda no jūsu uzaicinātiem draugiem. Viņi nenostāsies jūsu kaut kādam citam cilvēkam, kas ir uz galda viņa binārā. Viņš nostāsies tieši jūsu binārā. Un tieši tādēļ ir ļoti svarīgi paņemt otru klonu klāt kā reinvesta klonu, lai jūs šo cilvēku aizvērtu un viņš uzreiz nonāktu otrajā galdā. Un tad uzreiz ir ļoti laba kustība algoritmā. Ejam tālāk uz zeltu.
Nu tā. Nu jau mums tas mūsu salons ir ļoti labi attīstījies, un nu jau mēs varam sākt skatīties uz augstākas klases, tātad automašīnām. Jo, kā jau jebkurā biznesā, klientam ir jādod izvēle. Gan lētākas, gan vidēji dārgas, gan dārgākas, atkarībā no kādas klases automašīnas. No tā arī ir atkarīga cena. Tieši tāpat mūsu algoritmā. Tas ir atkarīgs no tā līmeņa, kurā jūs atrodaties. Ja mēs paskatāmies uz zelta līmeni algoritmā, tad mēs redzam, ka viena vieta maksā 1500. Un es arī visiem iesaku no sudraba ienākt ar trīs vietām zeltā. Taču savukārt, kad iesim uz pēdējo līmeni, tad iesim vairs tikai ar divām. Ja? Kāpēc arī tūliņ izskaidrošu? Tā tad, ja mums ir trīs vietas, tad mums tiek tā kā 4500 ievadīti zeltā. Bet atcerieties, jūs viņus neņemat ārā no maka. Jūs neņemat no ģimenes budžeta ārā šo naudu. Jūs vienkārši to esat jau sakrājuši savā algoritmā un jūs ienākat zeltā. Bet atcerieties, ka jūs iepriekšējā līmenī nopirkāt katrai šai vietai pa vienam klonam, un pa vienam klonam jums iedeva sistēmu. Tātad nākošā aplī jums izmaksas dos nevis trīs vietas, bet jau divas, četras, sešas vietas. Tātad jūs dubultosiet savus ienākumus. Un tas ir jāsaprot, kāpēc ir jāpērk kloni. Jo tādā veidā mēs dubultojam ienākumus. Un ar katru nākošo apli mēs šos ienākumus palielinam. Jo katrai vietai, kura ir tātad saņēmusi izmaksas, mēs nopērkam vienu klonu. Un vienu mums iedod sistēma. Tātad mēs visu laiku palielinam šo iespēju saņemt ātrāk izmaksas no jauna. Ja? Ja mēs skatāmies šeit uz trijām vietām, tātad trīs vietas, viena vieta, tātad mums iedod jau 9000 čaras. Es esmu saņēmuši šo bonus. Nu, ziniet, sajūta ir ļoti patīkama. Jūs varat paņemt kalkulātoru tūliņ un sarēķināt 9000 čaras ar 0,70 dolāru centiem. Jūs redzēsiet, cik tas ir dolāros. Tā ir ļoti laba summa. Ja? Un tad es arī iesaku, ka no katras šīs vietas jūs vienu vietiņu paņemat tātad jaunu klonu, jo, lai ieietu, pieņemsim, platīnā, jums vajadzēs 7500. Savukārt, 1500 jums paliek vienam klonam. Ja? Un tā ar divām vietiņām izdarām. Savukārt, ar trešo vietu jau mēs darīsim mazliet savādāk. Ja? Jo to jau mēs varēsim izvadīt. Ja? Nu, redzat, tā tad, ja mums ir trīs vietas, tad 9 reiz 3 būs 27 000 čaras. Un tagad, ja mēs sarēķinām ar šo te 0,70 dolāru centiem, tad tas cipars jau ir tāds, kas ir, nu, teikšu tā, ļoti tīkams, ļoti tīkams. Un atceraties, tā tad mūsu tā tad ieteikums, rekomendācija. Jums tas nav jādara obligāti, protams, bet, nu, ja mēs darām to kā komanda, tad mēs cenšamies pieturēties pie šādas stratēģijas, lai mēs būtu uz šiem galdiem visi vienādi. Vienādā statusā, līdz ar to mēs visi vienādi viens otram palīdzam. Jā, un līdz ar to visi ātrāk saņem izmaksas. Lūk, kā izskatās tā tad zelts. Šīs te bildes jūs atrodat savā botā, skatāties viņas katru dienu, tikmēr, kamēr saprotat, kā veidojās izmaksas. Ja? Tātad 1500 starta galds. Tiklīdz izveidojās šīs izmaksas, ejam uz otro galdu, izveidojās otrā galdā uzkrājums, nākam uz trešo galdu. Redzat, 6000. Nu, skaisti, vai ne? 6000. Ja mēs tagad te paskatāmies 6000, tātad 4500 tiek ieskaitīts jūsu tātad kabinetā, un viens klons pa 1500 atnāk uz pirmo galdu. Un tieši tādēļ es saku, ka ir jāpaņem vēl viens pa 1500 un jānoliek viņam blakus, lai viņi abi reizē sāk bīdīties uz otro galdu un no otrā galda atgriežas trešajā galdā, kur jūs jau saņemsiet pa divām biznesa vietām izmaksas. Ja?
Ja jūs saņemat šeit otro izmaksu, jums ir atkal 4500 jūsu kabinetā, un šeit sanāk, ka 1500 tiek sadalīts uz diviem referālajiem bonusiem. Tātad būs jūsu sponsoram un jūsu sponsoru sponsoram. Savukārt, tad, kad jums būs jūsu partneri, jūsu draugi, kad saņems šīs izmaksas, tad savukārt jūs saņemsiet no tiešajiem draugiem 1000 čaras, vēl klāt pie tā, ko jūs jau saņemat pats pa sevi. Un plus, ja viņa Ja jūsu cilvēkam būs kāds cilvēks, kas atnāks līdz šim līmenim, tad jūs no viņiem arī saņemsiet 500 čaras. Parēķiniet, ja jums ir 4 draugi, un jūs no 4 draugiem saņemat, pieņemsim, pa 1000 čarām, un pieņemsim, no, ja jums katram draugam ir 4 draugi, un no viņiem jūs saņemat pa 500 čarām, un sarēķinat to kopā, un tad jūs sapratīsiet, kāpēc ir ļoti izdevīgi, ka jums ir kāds arī partners, ne tikai jūs viens pats. Bet šī algoritmā jūs varat virzīties arī viens, ja? Bet tad ir jāpadomā par kloniem. No esam nonākuši līdz pēdējām līmenim platīns. Nu, kā jau es teicu, nu, mūsu stratēģija ir tāda, ka mēs platīnā nākam vairs tikai ar divām vietām, nevis ar trijām. Nu, tieši tādēļ es te ieliku tādas visekskluzīvākās mašīnas, ja visdārgākās. Un, nu, mūsu salons arī ir ļoti labi attīstījies, mums ir visādu kategoriju automašīnas, un kādēļ arī neielikt kaut kādas tiešām tādas, kur piesaistīt cilvēkus, kas jau grib kaut ko tādu ekskluzīvāku. Ja? Un tagad paskatīsimies, ko rāda mūsu algoritmas. Ja? Tātad, kā jau jūs redzat, kā jau es teicu, ar divām vietām mēs nākam platīnā, un tūliņ sapratīsiet, kādēļ ar divām vietām. Ja? Tātad, platīnā viena vieta ir tātad 7500 čaru vērtībā. Ja mums ir divas vietas, tātad mums būs vajadzīgs 15 000, bet tie nebūs jums jāizņem no kabatas, tie jums ienāks no zelta līmeņa. Bet atceraties, zeltā mums bija trīs vietas, nevis divas. Tātad mēs zeltā nopelnījām 27 tūkstoši. Ja mēs te ievadam iekšā 15 no zelta, tātad mums paliek diezgan daudz pašiem, ko izvadīt. Ja mēs no trešās vietas nopērkam vienu klonu 1500, tad šī summa 7500 pa vienu vietu jums aiziet uz jūsu vai nu kartes kontu, vai nu uz kādu jūsu kriptomakas kontu, ja? Bet jūs viņus izvadat ārā no čeroita, jūs ejat veikalā un nopērkat tiešām to, ko jūs vēlaties. Un sarēķinat 7500 ar 0,70 centiem, un jūs redzēsiet, kas tā ir par superīgu papildus peļņu, jā, ienākumu. Nu, savukārt, tad, kad mēs pabeidzam šo te visu ciklu ceturtajā līmenī, tad attiecīgi mēs saņemam tātad 100 tūkstoši čaras par katru vietu. 50 no viena pleca, 50 tūkstoši no viena pleca, 50 tūkstoši no otra pleca. Nu, ja mums ir divas vietas, tātad tas jau ir 200 tūkstoši čaras. Tātad naudas izteiksmē tie būs 140 tūkstoši dolāri. Bet atceraties, ja mēs ejam pēc mūsu stratēģijas un šīm vietām, tad, kad mēs saņemam izmaksu nopērkam pa vienam klonam un vienu klonu mums iedod automatizēto sistēmu, tad nākošajā aplī mēs jau saņemam tātad no šīs vietas divus bitkoinus un no šīs vietas divus bitkoinus. Redzat, pirmajā aplī mēs saņemam tikai vienu bitkoinu un vienu bitkoinu. Nākošajā aplī, ja mums ir te divas vietas un te divas vietas, mēs šeit saņemsim divus bitkoinus un divus bitkoinus. Mēs palielināsim savus ienākumus uz pusi. Lūk, tieši tādēļ ir ļoti svarīgi, lai jūs saprastu, kāpēc ir jānopērk šīs vietas tad, kad jūs saņemat izmaksas. Mazlietiņ, kaut kāds procents no šīs summas ir jāiegūst atpakaļ jūsos, lai jums būtu iespējas saņemt atkal dubultā atpakaļ. Ja? Tā kā, lūk, tas ir tas, ko es gribēju jums rādīt. Nu, šeit ir arī galds, ko jūs varat atrast jūsu botos, ja?
Un arī mēs redzam, tā tad ir automātiskais klons. Šī līmenī ir 4 galdi. Līdz ar to mums ir arī vajadzīgas vairāk vietas aizpildīt pirmajā galdā, lai jūs saņemtu savu bitcoin. Un tieši šī iemesla pēc mēs izmantojam šo stratēģiju, ka mēs ejam visi iekšā ar divām vietām platīnā. Līdz ar to mēs saīsinām šo ceļu uz pusi. Mums vairs nevajag 30 vietas, bet vairs tikai 15 vietas. Tātad 15 partners mums ir jāieved platīnā, lai tātad šis cilvēks saņemtu šeit izmaksas vienu bitcoinu. Tas strādā, to mēs redzam katru mīļu dienu, kad cilvēki saņem šīs izmaksas, ja? Un plusā šeit ir ļoti garšīgi šī līmenī arī referālo bonusu, tā tad iespēja, ja? Tā tad jūs, ja jums partneris atnāk līdzi un pabeidz jūs tā tad šo te līmeni, tad no tiešā partneri jūs saņemat 6150 čaras, no jūsu partnera 4150, un ja nu vēl trešajā līnijā ir kāds cilvēks, kas atnāk līdz platīnam, tad jūs saņemat 2150 čaras. Tā kā ņemat kalkulātoru un rēķinat, cik tas sanāk dolāros. Un tad jūs redzēsiet, kad jūs sapratīsiet, tas ir ļoti, ļoti reāls kapitāls. Ja? Un es domāju, ka neviens no mums nebūtu īpaši apvainojies saņemt šādus papildus ienākumus. Nu, lūk tā, paldies, ka piedalījāties mūsu informatīvajā webinārā. Un, protams, tie, kas vēl nav reģistrējušies, laipni lūdzam komandā. Būsim priecīgi palīdzēt, noteikti uzdodiet jautājumus tagad vai rakstiet personīgi, ja? Un, protams, visiem visu to labāko, lai piepildās sapņi, lai pietiek drosmes pamēģināt kaut ko jaunu, un gaidīšu nākošajos tātad webināros. Un pagaidām ar labvakaru visiem visu to labāko.